Beidzot, jūs varat iegādāties kaut ko patiešām ekskluzīvu. Melior by Ginta. Oriģinālas somiņas vietālruniem vai klepdāturu pārnēsāšanai. Katra ir talantīgas Latvijas dizaineres Gintas Sičuvas roku darbs. Ir pieejami daudzi izmēri dažādiem vietālruņu modeliem un klepdāturiem. Varat skaisti pārnēsāt gan MacBook Pro, gan lielāku spēļu datoru. Bet neatkarīgi no izmēra, visas somiņas ir radītas no augstas kvalitātes dažādu krāsu ekoādas. Kombinējiet roku darbu ar jaunākajām lazergriešanas un grāvēšanas tehnoloģijām. Tiešām ļoti plaša krāsu izvēle, lai uzsvērt jūsu individualitāti. Melior by Ginta somiņa vietālrunim pati par sevi izskatās kā izsmalcināts klačs. Klepdātora somiņa var parnēsēt arī svarīgus dokumentus, un rokās jūs turēsiet nevis garlaicīgu plasmasas gabalu, bet gan stilīgu aksesuāru. Protams, par funkcionalitāti arī padomāts. Gan mazākam, gan lielākam somiņam ir papildus kabatiņas, datorapēlei, dokumentiem, kreditkārtēm vai atslēgam. Izvēlēties krāsu un variantu, kas vislabāk uzsvers jūsu stilu. Ar jums bija Melior by Ginta pārstāve – Alice.